jāteic, kamēr Mairis Briedis sestdienas vakarā cīnījās Minhenē, šeit pat Rīgā Ričards Balotņiks aizstāvēja savu Eiropas čempionu jostu, un es domāju, daudziem Latvijā tas ir jauns uzvārds Latvijas boksā. Ričard, boksa sabiedrībā noteikti nē, bet vai mēs drīkstam tevi oficiāli saukt par otro labāko Latvijas boksa profesionālais Mairi? Jo Mairis arī teica, mēs esam divi tā. Jo Mairi teica, tad var. Apsveicam tevi! Paldies, paldies! Šis līgums, kas tev ir ar šo attiecīgu kompāniju MTK Global, viņš paredz kopumā 5 cīņas un, protams, arī runa par honorāru, kas ir rakstāms 6 cikuriem. Tas sāk piepildīties? Nu, pagaidām nē. Par to runāsim, es domāju, tikai pēc fināla. Un, nu, jā, tur ir tā kontraktā, tas, ka dos, man liekas, 5 cīņas, tur 2 gadus. Tas kontrakts, nu, paskatīsimies. Pagaidām es svinu to uzvaru, kas bija sestdien, jā, un pagaidām galva man tukša. Pagaidām es ne par ko nedomāju. Kad zināsim datumu finālu, un tad jau skatīsimies, kas tālāk. Jo, lai tiktu pie tā līguma, tev vēl jau uzvar finālā. Protams, tā ir tā līguma būtība. Tā ir. Tagad jau ir tā jaunais uzdevums. Mm-hmm. Nu, bet nu, dzirdot šos Raimonda arī minētos skaitļus, nu, tāda sajūta, ka tu stāvi uz tāda liela sapņa sliekšņa. Bet vēl jāpārkā pāri. Protams. Nu, paskatīsimies. Pagaidām tā ir mana tā kā lielākais uzdevums vispār manam mūžā, un pastīsimies, kā būs, bet es domāju, ka viss būs kārtībā. Paldies Dievam! Jā, šī bija attiecīgi pretniekam pirmā cīņa ārpus Lielbritānijas. Savā ziņā līdzīgi kā Mairis jau ir pieredzis vismaz pēdējās cīņas vairumā aizvadīt Latvijā, tad arī tev Latvija un Rīga ir kļuvusi varbūt par tādu kā platformu, kurā tu varbūt veiksmīgāk aizvadi cīņas. Protams, mājās ir vienmēr vieglāk un labāk, un te līdzotie vienmēr tumā un sievu un visi ģimeni un draugi, jā, un es jūtu, man, nu, kad ļoti daudz kas raksta un visāds labs vārds un uzmūdrina, jā, tas, protams, ļoti palīdz, un es dzirdu pie ringas, kā visi pļau manu vārdu, uzvārdu, jā, bet, kad tu esi ārzemēs, tev nav tik liela, kā pateikt, uztraukums varbūt bišķi mazāk, bet ka tur ir viss viņiem, jā, tas nav musēja, un kad viņi bļau viņu vārdu, tev vairāk tas uzmudri un grib uztaisīt tā, lai viņu vispār nebļau. Cīņa izvēdās to pārliecinoši izdevās uzvarēt pēc rezultātu, un noteikti jājautā, kā tu jūties no rīta? Kad es vinnē? Jā. Es gulēju tikai 2 stundas, un es slikti īstenībā atceros, kā es pamodos pēc 2 stundām. Tāpēc, ka es atgāju adrenalīns, un viss sāp, gala sāp, rokas sāp, muskuļi sāp, un tu vienkārši pamodos pēc 2 stundām. Un pirmkārt, ko es izdarīju, sāpēdu pankūkus un izdzēru labu kafiju ar tā ar pienu. Jā, tā ir sievas recepte? Tā ir čempiona brokas. Speciāls no sievas, jā. No, es nebūt tā, nu, ko, protams, telefons, man liekas, drīz, nu, es domāju, ka jau noteiks, jā, viss. Bija arī zvans no Maira? Bija īzi no Maira, un es arī viņam uzrakstīju, apsveicu, mēs naktī, es pēc cīņas uzreiz, es skatījos arī Maira cīņu, un es viņam uzrakstīju, un treneriem Dmitriju Škalēvam uzrakstīju, apsveicu, un viņš man uzrakstīja atpakaļ ar apsveica. Nu, man liekas, tad es arī aizgāju gulēju uz kādu pusotras, 2 stundām. Noteikti pieļauju, ka viens no adresātiem, kurš tev kaut ko ir uzrakstījis, ir arī nākamais arī video jautājuma autors, un varbūt palūkamies tālāk. Čau, Ričard! Apsveicu tev ar ļoti lielu uzvaru tavā karjerā. Prieks skatīties. No Opi liels sveiciens, teica, ka labu aberkotiņu ielikt tur vienu. Ričard, man tev jautājums tāds. Pasaka, ko tu no rīta pamodies, ar kādām sajūtām? Nebija tāds, ka tu lido pa gaisu kaut kur? Sievai nebija tev akmeņi pie kājām jāsiem, lai tu neuzlido pa augstu? Tu vari mums lūdzu skatītājiem, saldiem mēdienam uztaisīt ātro endboksiņu, bet ar skaņām, kā tam pienākās. Lai veicas! Līdzīgi kā mēs raidījumu sākumā parādījām to, ko mēs apsolījām, ja Mairis uzvar, bet šajā gadījumā varbūt to, ko Kobe to palūdza.
uztaisīt unboxing. Ar visām skaņām. Vai piesaldies? Jā, lūdzu. Labi, okay. Ko man patīk. Nu, to rītā varēs kopam prasīt, jā, mēs tev varam tikai aplaudēt. Tas ir tas kods forši. Visi muskuļi sāp, bet tik daudz var vismaz izdarīt. Nu, protams, kad palūdzu, vienmēr varu. To pa tavējo ceļu. Nevelti, Koba Jass, tavs ceļš boksā. Kā tu no hokeja, nu, gandrīz profesionāli hokejisti kļuvu par profesionālu bokseri? Man vienmēr, es nezinu, gribēju skauties, bet es nepārāk biju labs, īstenībā, tāds cīnītājs, jā, un bija arī hokejā, tur devu man pa galvu dažreiz, jā, un nu, tā normāli tev bērnībā, nu, pēc tam kaut kādi, nezinu, sāka neiet labi ar hokeju, un izvēlējos boksu, aizgāju no sākuma uz tai boksu, pie savas šeikas, jā, un kaut kas tur bija, paliku pa Eiropas arī čempionu. Un pēc tam iepazinos ar Dmitriju Šahalai, kurš tagad ir mans treneris vēl joprojām cik gadus, un tagad arī Māri Brieda treneris. Un viņš teica, ka nu, varam ar tevi kaut ko uztaisīt, viss kārtībā, sāksim. Nu, sākam, tā ir jāiem tālāk. Kā ir ar to treneru? Mēs pastāstīsimies arī ar kādu video vai par Dmitriju Šahalai. Tu tagad dabūji cīnīties arī bez viņa klātienē. Tev nācās dalīties ar Māri, tā sanāk laikam, jā? Jau otro cīņu mēs, jā. Ak vai, greizsirdība. Jau, nu nekas, es domāju, Mārim tā ir vairāk, tas ir fināls, un man pat nebija problēmas patikt, nu, ka, protams, paliec ar Māri, un mēs, mums ir saruna, ka tas ir, nu, ka man neesmu tā kā meitene, jā, nāc, strādā tikai ar mani, un ne ar mani, nē, protams, tas ir Māris, mēs tā kā draugi, un kopā mums arī viena nometne dažreiz ir, un mēs trenējamies kopā. Protams. Māris no tevis ir dabūjis iekšās bišķiņ tā kā sparingās? Kur treniņās? Nu, pagaidām, jā. Es domāju, ne. Labāk neriskējis to publiski teikt, jā. Domāju, ne. Mums tā nē. Mums treniņā ir ļoti labi attiecības. Un treniņš, tas ir treniņš. Jā, un mēs speciāli trenējamies lielos cimdos. Un lai nebūtu, nevienam neuzsaist ne pāri, ne slikti, ne nekādu, ne bojiem, nekas. Cīņā tur jau citi cilvēki mēs esam ar treniņā. Mums vajag viens otru trenēt. Kāds ir progress kopumā tev boksu šajā ceļā? Mēs zinām, ka Mairis beidzot viņš ir nonācis tajā punktā, kad boks ir viss viņa dzīve. Kā ir tev? Man ir viss mana sieva un mana ģimene. Ne, protams, viņam arī, bet tādā ziņā, ka viņš var savu laiku veltīt, protams, boksam un nav jādomā par blakus lietām. Kā ir tavā gadījumā, protams, runa par treniņiem, par medicīnu, par atjaunošanos, par visām šīm būtiskajām lietām, kas profesionālajā sportā viņas ir vitāli nepieciešamas? Protams, es nezinu. Es par to pagaidām nedomāju. Es domāju, ka trenējamies boks un pagaidām. Senāk tā, ja mums ir piemēram nomet vai man ir kaut kāda cīņa priekšā, jā, nu, protams, apkārt nekas, vispār es neko neredzu, neko nedzirdu un nekur neskatos. Uz Rīgu bija atbraucis pasaules boksa superzvaigs, Tysons Furijs. Viņš bija atbraucis droši vien, lai paspiest roku savam brālēnam, kā viņš kaut kādu latvieti tur mierīgi aizbrauks un uzvarēs. Sanāca nedaudz savādāk. Viņš tev kaut ko pateica pēc cīņas? Jā, viņš pateica, ka ļoti laba cīņa un veiksmi tālāk. Tas arī bija viss. Tas bija viss, jā, es domāju, viņš negribēja baigi ar mani runāt. Es nezinu, vai viņš zināja, ka es saprotu angliski, bet nu, ja viņš zināja, ka es varu runāt angliski. Mums visnībā ar viņu bija, viņš man vienreiz uzrakstīja, ne man, bet bija intervija Anglijā. Pirms vispār ceturtdaļā, kad pirmā cīņa man bija, un man pirms cīņas uzprasīja, vai tu zini, kas būs turnīrā, būs Tyson Furijs. Tu zini tādā, es saku, protams, ka visu pasauli, nu, kas boksam durmēs, visi viņu zina. Un viņi teica, ko tu gribētu? Nu, gribētu uztaisīt fotografiju? Es saku, nu, protams, ka gribētu, nu, tāda zvaigzne. Un viņš pēc tam zem tā video uzrakstīja No Problem Boss. Un tā viņš atbrauc, nu mēs neuztaisījām fotogrāfiju, nu nekas. No problēm būs. Jā, nu nekas, nu es domāju, ka mēs finālā vēl satiksimies un uztaisīsim fotogrāfiju. Jā, bet brālēns, nu varēja aizņemties dažus kilogramus varbūt no Fury. Nu tad ne, viss bija kārtībā, viss bija kārtībā. Labi. Viņš labi sit, viss kārtībā, vairāk tev, vairāk nevajag kilo. Okay. Mēs lūk redzam tavas emocijas un ja tieši varbūt nosatām pret Mairi Briedi, kurš gan
visās svēršanās procedūrās, gan arī pirms cīņa intervijās, un kad viņi noslēdz viens pret otru, viņš ir mierīgs, viņš neprovocē savu pretinieku, viņš arī uz publiku nespēlē, viņš ir mierīgs, un viņš, kā arī pats atzinis, viņam nav nepieciešams šīs blokslietas, un tu no savām emocijām nevairies arī svēršanas laikā. Tu esi lauva, tā kā tavējais nicknames arī ir, ja? Esmu ļoti emocijas cilvēks, un es sevi uzmundri, un man adrenalīns vienmēr iet. Man patīk pabļāvāt un padziedāt un paskriet un nezinu, pasis kaut ko. Nu, esmu tāds cilvēks, tas ir mans raksturs, lauva. Par tām svara kategorijām mēs arī runājam par sākumā raidījumu par Mairi. Ko tas vispār nozīmē pāriet uz nākamo svaru kategoriju? Tu esi sparingojis ar Mairu, viņš ir smagākā svaru kategorijā nekā tu. Par vienu, jā. Par vienu nedaudz. Garāks, nedaudz smagāks, roka nedaudz garāk. Ko tas vispār nozīmē? Tā ir tāda teoretizēšana, mēs tā varam daudz runāt, bet ko tas praksē nozīmē pret tādu cīnīties? Protams, tas ir pilnībā savādāk. Tāpēc arī ir tās svaras kategorijas. Ja viņas nebūtu, ja nu, tur cilvēks varētu boksēt 90 kg ar 70 kg. Nu, tas nav liels lēmums. Nu, protams. Nu, mēs trenējamies un sparingojam arī daudz reizes, viņš ir lielāks, nu, protams, tas jūtams, kā priekš manim, viņš ir garāks pa manim, un tas nozīmē, ka viņš labāk tur distanci, jā, viņam ir ļoti labas rokas, kurš skatījās, protams, viss skatījās cīņu ar Dotikus, kā es arī runāju iepriekš visur intervijā, ka Mārim ir ļoti laba, labu kustību kājām un labu distanci. Un ko viņš arī parādīja ar Dočiku, Dorčikus pat nevarēja, man liekas, neko neusist, nepastrādāt ar savu stiprāko labo roku. Nu, protams, bija tā, ka dažreiz dabūju labi, pat caur ķivirbi bija jūtams Māris sitien. Mārim sitiens ir tā kā smagsvarā, es domāju, točnā. Un, nu, protams, mēs nu, nekā tur treniņos nevienam, nu, viens otram tur līdz galām nesitam. Jā. Labi, mēs ejam uz priekšu un būs vēl viena maza piezīme no tavas iepriekšējās dzīves sportā. Dodamies uz Liepāju. Labvakar, cienītie hokeji un boks entuziasti. Kad savā laikā pie maniem trenējās Ričards Bolotņiks, kas tagad ir pazīstams boksers, es gribētu viņam uzdot jautājumu, kas manā skatījumā interesants bija. Bija tāda filma Cilvēkbērns, un tur mazais Varvans Boņiks uzdev to jautājumu Baznīckungam. Baznīckungs, kas ātrāks, zirgs vai mašīns? Es Ričardam gribētu uzprasīt viņa domas, kas labāks, boks jeb hokejs. Ričard, tavs jauniešu laika treneris Aleksandrs Cūsks Liepājā. Kas tad ātrāks, zirgs vai mašīna tavā gadījumā? Kas labāks, hokejs vai boks? Katra sports ir ļoti, nu, labs savā pusē, ja, nu, es nevaru pateikt, kur kas labāks. Tas ir tā kā visu mūžu bija, kurš stiprāks, Silvestra Stallone vai Terminators Schwarzenegger, ja, nu, to, nu, es nevaru tā. Nu, pagaidām priekš manim, protams, boks, kad bija hokejs, tagad boks, nezinu, būšu, braukāšu ar itenu, man būs itens, ko nodarbojas, tas arī tā labāks. Nu ko, lielās boksa krāpnes, es nezinu, vai tu tās pagaidām redzi kā kāpnes vai kā nesaprotamu labirintu. Man liekas, tu vēl tajā stadijā esi, kur tas ir tāds diezgan liels labirints. Mairis tur ir jau tajā vietā, kur uzvar vienu cīņu, tu zini, kas būs nākamā. Tu vēl esi tajā gadījumā, man liekas, ka tu esi tajos džungļos, vai ne? Ka īsti skaidrības nav, kā izsisties līdz tajai augšai, bet mēs to tev novēlam. Ko tu pats sevi novēli? Kā saglabāt tādu skaidru prātu tajā visā cīņā? Ko es novēlu uz priekšu, priekš sevim. Jo tu taču nekad nevar zināt, par ko tu kurā brīdī cīnīsies, vai ne? To nezinu. Nu, kā būs, tā būs. Kā dos Dievs, tā dos. Gribu sev novēlēt tikai bez traumām. Un bez traumām un tikai uzvars. Pagaidām, nezinu, īstenībā tā es nevaru pateikt, ko es sev novēlu. Gribu, protams, visai pasaulē parādīt, ka Māris jau parādīja, un es arī bišķi jau sāku rādīt, ka Latvija ir stipra tauta, un latviešu boks ir stiprs un augšā. Ja? Un mēs vēl parādīsim, ne tikai mēs, un jaunieši arī mums ir talentīgi. Un es domāju, ka pasaulē jāzina pa Latvijas boksu, un toši nu tagad zina.
Spēcīgi teikt. Tieši tā. Paldies, Ričard. Mēs tev novēlam, lai tu vinnē finālā. Mēs vēl nezinām īsti precīzi, ko būs jācīnās. Šonedēļ būs skaidrs, trešdien būs jau zināms. Jā. Tā kā pirmo soli tev ir jāspēr pašam, un pēc tam jau tas līgums, cīņas, nullītes, to jau tu pēc tam pats varēsi saskaitīt. Paldies, kā atnāci. Paldies.